Lūdzu, apstāties! Stila pārkāpums! Varbūt, ka sieviete bišķiņ ir iestrāgus kaut kādā laika periodā. Pēc tuva cilvēka zaudējuma Sandra ir pelnījusi īpašas pārvērtības. Šito vajag salabot, jā, vajag ar to pastrādāt un šeit siltumu turēt. Kā ar tēla maiņu gūt iedvesmu ikdienas rutīnā? Tad, kad mēs forši izskatāmies, tad mēs arī sākam atvērties. Tā kā ārējais izskats nav maz svarīgs. Stila padome un Knefiņš šovā Stila patruļa jaunā sezonā. No pirmdienas līdz ceturtdienai bez 15.07. vakarā STV 1. Raidījumu piedāvā modes un izklaides centrs Rīga Plaza.